Vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkos, kas notiks nākamajā vasarā no 30. jūnija līdz 9. jūlijam, plānot vairāk nekā 60 pasākumu, no kuriem apmēram trešdaļa būs maksas. Šajā reizē, ņemot vērā cenu kāpumu, palielināsies arī svētku biļešu cenas. To amplitūda svārstīsies no 7 līdz pat 100 eiro, bet vidējā biļetes cena ir apmēram 30 eiro. Sadārdzinājušās arī svētku izmaksas praktiski visās pozīcijās, nevis par 30%, kā tas ir ar biļešu cenām, bet par atsevišķos gadījumos 100, 200, 300%. Tas attiecas gan uz sabiedrisko transportu, gan uz dalībnieku ēdināšanas izmaksām, gan uz dalībnieku izmitināšanas izmaksām, praktiski uz visām izdevumu pozīcijām. Pirmkārt, no valsts mēs ceram šādu finansējumu, taču mums šobrīd garantijas nav. Vienīgā iespēja, kā mēs varam iegūt papildus līdzekļus svētku rīkošanai, ir pacelt biļešu cenas. Atsevišķām sabiedrības grupām būs iespēja iegādāties biļetes ar 10% atlaidi. Latvijas goda ģimenes apliecības īpašniekiem, personām ar pirmās, otrās vai trešās invaliditātes grupu un politiski represētajām personām, uzrādot atbilstošu apliecību. Vienā pirkuma reizē viens cilvēks varēs iegādāties ne vairāk kā 4 biļetes uz vienu pasākumu. To tirdzniecība plānot sākt martā, bet citādāk nekā tas bijis līdz šim. Nevis visas biļetes uz visiem koncertiem lēs tirdzniecībā vienā brīdī, bet atsevišķi pa nedēļas dienām, sākot no svētku kalendārā sākuma, tātad līdz noslēgumam. Vairākās dienās, kas mēs arī ļoti ceram, kas varētu mazināt šo spriedzi, un noslodzi uz serveriem. Svētku padomu šodien spried arī par sabiedrības grupām, kurām būs iespēja biļetes iegādāties un rezervēt pirms pārējās sabiedrības. Šādi iespēja saglabāsies Saeimas deputātiem un ministru kabineta locekļiem. Lai gan sēdē izvērtās plašas diskusijas par to, vai šāda privilēģija ir nepieciešama, padomu lēma to apstiprināt. Savukārt par dalībnieku iespējām iegādāties uz katru cilvēku rezervēto vienu biļeti, padomu lems nākamajā sēdē, jo šobrīd nav izstrādāta sistēma, kā šo tirdzniecību organizēt. Tas, par ko šobrīd dalās domas, ir kādā veidā to darīt, vai caur pašvaldībām, vai arī nē, caur kolektīvu vadītājiem, bet skaidrs arī tas, ka mums nepieciešams ļoti caurskatāms, pārskatāms un drošs modelis, lai mēs būtu pārliecināti, ka tiešām biļetes nokļūst tur, kur tām ir paredzēts nokļūt. Pagaidām nav zināmas kopējās svētku izmaksas. Ir skaidrs, ka arī līdz šim piešķirtajiem 6,5 miljoniem eiro nepietiks un būs nepieciešama papildu līdzekļi vairāk miljonu eiro apmērā. Tomēr pasākuma programma pieaugušo izmaksu dēļ netiks mainīta. Mēs nedrīkstam ekonomēt uz satura rēķina. Šī ir dziesmu svētku 150 gadu, un saturiski dziesmu svētkiem ir jābūt spožiem, tiem ir jābūt izciliem. Mēs meklēsim iespējas, kā sadarboties, kā ietaupīt, kā ekonomēt uz tādām praktiskākām lietām drīzāk, bet ne uz svētku programmas rēķina. Plānots, ka jubilejas dziesmu un deju svētkos piedalīsies 40 tūkstoši dalībnieku un tos apmeklēs ap 500 000 skatītāju. Un Zvejniec, Edgars Bita, Latvijas televīzija.